Nu, tad aiziet. Cēl augšā vienkārši. Ceļam visu uz manu pusi, zem spārna. Un gāzīti 2 proči. Un dod pilnu, aiziet. Vēl vairāk. Ot šitā ļoti labi. Tev vajag dabūt efektu. Virzies, tur, kur es teiktu, tuvāk Daugavai. Bļāvā koku līnija, lai tev ir, ja nu dzinējs izbeidzās, tu esi jau pozīcijā uz piesmēšanos. Jā, laid vaļā. Un tā pa kreisi, free flight lidojums, šurp griezt uz Daugavu. Droši, tur droši lietot to spārnu, kā saka. Tā, izstās labi. Var slāpēt nost, kāp ārā no krēsla un ļaujies planējumam. Lai iet, bišķi pieturi. Līdz galam, skrien, malacis, un nolaid skaisti spārnu. Var arī priekšā, atkāpies tad, refleksam. Izcili, es tev aplaudēju, man ir aizņemts rokas, bet es tev aplaudēju, super, malacis. Tiešām skaisti, pirmais lidojums. Stāsti, kā tev iespaidi, lai tev ir ko skatīties? Ļoti forši. Pirmās domas, kādas tev raisās? Es uzreiz tā drošāk jūtos, ka man motors ir. Tad tu vari kroķīties, kur tu gribi. Tad nereāli neesi. Super. Pāris gadus gaidīšu to. Jā, Dāvis pāris gadus šito mirkli gaidīja. Bet tu biji, reāli labi sagatavots. Tā kā tev starts un piezemēšanās bija uzteicami. Jā, man likās, man visu laiku iekšēji bija stress, tāpēc, ka es beigi maz lidoju un tad... redzēju, jā. Es ceru, ka biežāk. Jā, super. Man prieks par tevi. Paldies, viņš tev.